Čau! Rudens. Rudnī divas lielas aktualitātes makšķerniekiem, spinningotājiem. Pirmā lieta ir līdaka, kur atkal paliek aktīva pēc vasaras karstuma. Un otra lieta, kas ir ļoti populāra jau vairākus gadus, tas ir zandarts, un tas ir zandarts, kurš Latvijas lielajās upēs iemigrē no jūras. Viņi ir daudz, viņš ķerās, bet kā mēs redzam pēc jautājumiem, ne visiem viņš ķerās un nevienmēr viņš ķerās. Bieži tur ir jāpieliek darbs. Un daudziem rodas jautājumi, kā vispār iesākt un ar ko vispār sākt meklēt savus pirmos rudens zandarts. Šeit mēs šoreiz uzreiz definējam, mēs nerunājam par live tehnoloģijām, mēs runājam par klasiku, kas mūsu uztverē klasika zandartam rudenī, tas ir jigs un tas ir dropshots. Par to, kā sasiet sistēmas, par to, kādus fluorkarbonus un tā tālāk. Mēs arī būs praktiskā puse, kur mēs parādīsim, kā tas viss izstāsts dzīvē. Arī parunāsim par kātiem vairāk laikam uz ūdeni šoreiz. Varēsim uzskatāmāk parādīt, kas ir kas. Šoreiz, ar ko ir jārēķinās un kam vajadzētu būt līdzi, jūs esat nolēmis pirmo reizi doties vai tikai sākat ķert zandartu rudeni. Arī par vietas izvēlēm, tas arī ir ļoti svarīgs, starp citu zandartam, tas ir pats svarīgākais punkts šajā visā stāstā, par to mēs parunāsim, tā kā mēs būsim uz ūdeni. Protams, kvalitīvs inventārs jums palīdzēs to zivi norealizēt un palīdzēs jums izbaudīt to copas procesu. Sākam ar auklām, laikam loģiskā secībā iesim, kāds spola tas paliek uz ūdens, tad kas mums ir vajadzīgs? Mums ir vajadzīga aukla. Par auklas diametriem. Ja mēs ķeram jiga tehnikā, tad mēs izmantojam pēc iespējas plānāku auklu, lai māneklis labāk grimtu, lai tā kā jiga galva atstās pret grunti. Jūs labāk to sajust, to varēs izdarīt ar plānāku auklu. Rupjākajā auklē būs buras, vai nu dēļ vēja, vai nu dēļ straumes, vai nu dēļ abiem kopā, kur katrs iet savā virzienā, tad ir auklu visur, tikai ne tur, kur vajag, un neko īsti saprast nevar, un jāskatās ir nevis pēc čuikas rokā jūs sajūtat to caur, bet jums ir vizuāli jāstāst, kas notiek ar spinning spicīti, kas notiek ar auklu un tā tālāk, kas nav ērti, tīpaši jūs tur copēt vairāk kā vienu stundu. Tāpēc izvēlamies auklus. Divi varianti, ko var ņemt, ļoti uzskatām. 8 dzīzlis un 4 dzīzlis. Katrai auklē ir savu priekšrocību un katrai ir savi mīnus. 4 dzīzla aukla būs abrazīvi noturīgāk. Ja sevišķi jūs cerat no krāsta, es ieteiktu, ka tomēr 4 dzīzlis došu vien būs pareizāks ceļš. Jo ķerot no krāsta zandartu vai vienkārši džigojot no krāsta, tur vienalga kāda zivi, tas nav svarīgi. Jūs velkat mānekli, kants, un jūs velkat mānekli pret kantu vienmēr. Un šis te leņķis, kas veidojas, te pītā aukla var dabūt kontaktu ar grunti. Pat jums garš kants var būt dažādās slīpumā, un jūs stāvot šeit un metot, jūs dabūnat kontaktu ar grunti, 8 dzīzla aukla nodils ātri. Turpretī 8 dzīzla aukla būs gludāka, klusāka, kas ir patīkami. Viņa lidos labāk, ja tas ir svarīgi. Viņai būs lielāks pārauma tests. Viņi stiepsies mazāk, kas nozīmē, ka čuika rokā ar 8 dzīzla auklu būs daudz labāk. Visa jūtība uzlabosies, mānekļa kontrola uzlabojās, tā kā tests ir lielāks, var ņemt mazāku diametru. Tas ir 8 dzīzla priekšrocība. Es tā kā pamatā spinningoju no laivas ar jigu, es izvēlos tikai 8 dzīzla auklus, gan dropshotam, gan jigam. Krass. 4 dzīzlis. Zaudēsiet nedaudz metienu attālumu, turpretī mazāk sabojāsiet auklu, mazāk būs jāmēna auklus, parasti tie pāris metri metienā nav kritiski. Ja ir kritiski, tad var spinningot ar 8 dzīzlām. Šīs divas, ko es tur rokās, tas ir jaunums no varības, mēs viņus nesen saņēmām vidējā cenu segmentā no varības. Attiecīgi 8 un 4. Šie konkrēti abi divi ir gaiši zilātas Ocean Blue krāsā. Ļoti interesants aukliņas, mēs viņus noteikti testēšu vairāk, padalīšos savu iespēju, jo tas ir šī gada modelīts un nu pat piedzīvoju savu prezentāciju Japānā. Tas bija vasaras vidū un tagad mēs viņus arī Eiropā esam beidzot saņēmuši un sagaidījuši. Tā kā attīstīsim šo stāstu.
nedaudz populārāk jau zinām modelīšu bišķīt augstākas gals. Tas ir tās 10x10 auglis, kuras ir dažādās krāsās un kur krāsojums mainās ik pa 10 metriem, mainās lielietoņu un ik pa metriem ir atzīme. Tas, manuprāt, nu es nekad neesmu skaitījis tos metrus, cik es aizmetu, man nav būtiski šo auglu. Tas krāsojums priekš manim tik ļoti cik kvalitāte. Šis ir izsils auglis arī 8 dzīslam, ļoti labi tur abrazīvi. Tā kad es te pa krasu staigāju arī īstenībā street fishingā un tā tālāk, es arī izmantoju šo auglu, arī Zandart video jūs redzēt. Šo te auglu viņa ir palikusi un noteikti turpināšu ar viņām ķert, man ļoti patīk kvalitāte. Par diametriem. Jigs un dropshots divas dažādas tehnikas. Jigā pat nu idejiski dažādas tehnikas un kas ir jāņem vērā. Jigā tad jums ir tieši kontakts ar māneklu un atsvaru. Līdz ar to jigā es pilnīgi noteikti izvēlētos plānāku auglu. Manuprāt, priekš Rīgas Zandart 0,8 ir tas, kas vajadzīgs, jo mums ir daudz zacet, mums ir daudz ķērāju, mums ir daudz visādi gruži zem ūdens, mums var trāpīties arī kādreiz kāda lielāka zivs, var trāpīties bonus līdakas un tā tālāk. 0,8 manā uztverē tas, kas ir vajadzīgs, pietiekam labs metiena attālums un tajā pašā laikā pietiekam liels tests. Ja mēs runājam par dropshot sistēmu, es jums parādīšu man speciāls maciņš, kur man stāv sasiet dropshot sistēmas. Ja, kad tur daudz dropshoto, viņš daudz raujās nost citreiz, ir sevišķi tādos ķērīgākās vietās. Tad ir forši, ka ir rezervs un nav uz ūdens. Viss tas process jādara no sākuma, tikai jāsēm kopā fluorokarbonu un pītās auglas sasiešana. Big Bite es jau esmu rādījis, parādīsim vēlreiz Big Bite raidījumā. Šoreiz parunāsim par plānākiem diametriem. Un tas mezglis, ko es izmantoju un ko es esmu piešāvies, siet, ir unī mezglis, tad mēs saliekam kopā, tad mums ir ulīts ar, nu vai reālā praksē tā būs pitās auglis ar spola, rulīts ar flokarbā. Mēs saliekam abas auglis paralēli. Tagad uztaisam cilpiņu no abām auglām. Brīvo galiņu. Un varam cauri plānāku auglu, mēs varam cauri šeit cilpiņai 6 reizes. 5. Un 6. Tagad šo mezglu mēs savelkam. Ņemam otru pusi. Taisam. Atkal cilpiņu. Un tagad fluorkarbonu auglu. Varam cauri, tad resnāku auglu varam cauri 4 reizes. 1, 2, 3 un 4. Saliekam, paņemam visus 4 galus un lēnām vienmērīgi savelkam. Iesaku šos mezglus savilkšanā. Nu šobrīd mēs reāli nemakšķirēsim ar šo vienkārši uzskatām parādu, bet iesaku viņus vienmēr samitrināt pirms savilkšanas. Īpaši svarīgi mezglus samitrināt šai momentā, kad mēs sākam vilkt katru. Tad, lai var redzēt smuki, paņemam mēs galiem un velkam viņu. Un mezglus pats savelkam. Tagad šo mezglu apgriežam liekās ausis, kas šeit ir izveidojušās šīs divas. Un fluorkarbons ir sasēts kopā ar pīto auglu. Šai galā novelkam, cik garu mēs viņu gribam. Nu, pēc parasti izvilsot 60 cm. Nogriežam un sienam klāt karabī. Vai arī sienam klāt dropshot sistēmu, kas ir nākamais punkts. Piesiesim dropshot sistēmu uz fluorkarbonu. Kā sasēt pašu sistēmu? Tad mums ir fluorkarbona gabaliņš, šis kaut kāds metrs apmēram. Kaut kādu gabaliņu. Nu, cik šeit mums ir 15-20 cm. No tās vietas, kas savienosies ar pīto auglu, uztaisam cilpiņu. Vienkārši saliekam cilpiņu. Uztaisam cilpiņu. Ņemam āķi. Šo te cilpiņu ieveram āķa atsteņā. Ieveram āķa atsteņā. Šādi te. Tagad siena būtībā. Es paņemšu tā, lai var redzēt, cik grūti man par te ir. Tagad taisam parasto mezglu. Šo te cilpiņu.
laikam apkārt. Šeit izvaram cauri. Un, kas mums te sanāca? Mums sanāca šādas te mezglas. Cilpiņa cauri actiņai un parastais mezglas. Un tagad šo te izvaram vēl cauri āķim. Šādi te. Un tagad lēnām ņemam. Atkal ieteicam šai momentā ir samitrināt mezglu. Lēnām savelkam. Tagad, ko mēs ieguvām? Mums ir dropshot sistēma. Uzskatām parādīšu, redzēt, kā āķis tā. Nu, nav baigi skaisti. Lai āķis stāvētu skaisti, mēs paņemam garo galvu, kurā stiprināsies svins. Un veram cauri actiņai no augšas uz leju. Un velkam, līdz mezglis iet iekšā actiņā. Lūk, dropshots vienmēr jums ūdenī stāvēs pareizi, rāķi uz augšu un stingri. Tagad, kas mums atliek? Galā piestiprināt svinu. Paņemam svinu stienīti ar tātad šo te klipsi. Ieveram iekšā fluorkarbonu. Šī te klipsītī. Un savelkam. Mūsu sistēma būtībā ir gatava. Standarta garuma sistēma. Viņa ir pabeigta. Klips, ko mums ļauj darīt? Klips ļauj mums arī svinu vajadzības gadījumā pārvietot pa auklu uz augšu, uz leju. Bez nekādiem liekiem mezgliem, bez nekādas siešanas. Lai sasiet dropshot, nepieciešams divi mezgli. Viens, lai savienot pīto auklu ar fluorkarbonu. Un viens polimors, ar ko iesiet āķi. Tieši tik vienkārši. Zinot mezglu, mērķi gadīties tā, ka tas fluorkarbons tika saspiežās, bišķīt, viņš tāds krunkaināks sāk izskatīties. Tas ir no nemitrināšanas. Vai par šiem bojājumiem ir jāuztraucās? Tas ir sabojāts fluorkarbons. Viņš jau ir apdedzis. Tā kā viņš jums te izved uz kaut kāds skrulītis, nu viņš tāds, jā, tāds saskrulojas. Tas pamatā ir tad, ka jūs savelkat sausu mezglu, vai jūs viņu savelkat pātri. Kā jūs redzētu, ka es sēju dropshotu, es nesteidzos. Es sēju lēnām, mierīgi, pārliecinošām gustībām. Tā kā viņu sasteidz, tad fluorkarbons tiek bojas. To bojājumu var. Nu, viņu var novērst arī, viņu var vienkārši pataisnot. Nu, šitā te ar pirkstiem pasildīt un atkal iztaisnot. Bet jebkurā gadījumā tas ir kaut kāds bojums, kas fluorkarbonam radies, viņš var tur noplīst. Tā kā, nu, vienkārši nesteidzieties un mitrinēt mezglus. Nu, laivā vienkāršākais variants, mājās vienkāršākais variants ir, es nezinu, nolikt glāzi ūdens blakam, ja negribas spļaudīties, var vienkārši ar sikalam samitināt mezglu uz ūdens. Tā vispār nav nekāda problēma, tur vienkārši savelkam smukus taisnus mezglus. Un vienmēr viņus pārbaudam, pirms mēs braucam copēt. Un otra lieta, kas man ienāca prātā, runājot par svinu apakšā, par klipsi, ja mēs esam viņu noklipsējuši pašā galā, jā. Mēs izdevām uzklipsēt augstāk. Jā. Mēs tā kā to fluorkarbonu tā kā iespiežam bišķīt. Jā, mēs viņam uztaisam maz. Vēlreiz lejā, viņš tā kā būs trauslāks. Jā, protams, ka klips fluorkarbonu bišķi pabojās, bet te ir jāsaprot cits stāsts. Dropshots ir spēka tehnika, kurā ir domāta ķeršanai ķērājos. Līdz ar to tā paties viņa, nu, tie atsvar plīsīs, tā patās fļuriki plīsīs. Ja jums fluorkarbons pamatā noplīst šeit un jūs izvelkat mānekli ar āķi, problēma ir mezglā. Nu, ir varianti, kur ir āķi ar griezulīšiem, kur var iesiet un tā tālāk. Es neesmu īsti spējis saskatīt iegūmu viņiem. Man liekas, ka šitā ir foršāka jūtība, lielāka. Katrs dzelzs gabals uz auklas paņem nost jūtības sistēmu. Un jo jums ir vairāk ties šarnīrs un savienojumi, jo grūtāk. Tas pats tās ir, kad pīto auklu savieno kopā ar fluorkarbonu šeit, nu virs āķi, ar griezulu. To var darīt, bet tur ir divi riski. Pirmais, ka jūs ietīsiet to griezulu riņķos un sabojāsiet savu pirmo riņķi spinīgam. Otrs, kas ir, tas ir liekas svars, kas maina spēli. Šitas grib tagad grimt visu laiku. Viņš iekrīt, viņš uzreiz velk, varbūt pat ātrāk nekā tā gumija grimst. Nu, tur veidojas, un otrs taisa zivija kaut kāds dzels, 2 grams dzels krīt uz galvas. Nu, es nezinu, kāpēc tas būtu vajadzīgs. Pa visu patiešo sasienotā jūtība vienmēr daudz augstāk, un viss būs daudz foršāk. Lūk,
Nu. Nekā sarežģīt šeit nav. Nekā sarežģīt šeit nav. Ir vēl milzuma daudz sistēmas, kā var ķert. Zandarti tie visādi. Karolīnas, Teksasas, atvadas, pavadas, Tokio, Rīga, Jika, Rīgi un tā tālāk. Un tā joprojām manā praksē tas viss ir baigi forši. Tieši par Zandartu runājot, es to efektivitāti tomēr gribētu izlikt uz šīm divām sistēmām, nesarežģījot lietu. Ja jums ir interese par tām vairāk eksotiku Latvijai, atstājiet komentāru, mēs iefilmēsim raidījumu par Teksas, Karolīnu. Un tā tālāk un tā joprojām, kā viņas sasiet, kā viņas sagatavot, kas jāņem vērā un kā viņas arī izspēlēt un kā viņas vadīt. Kad atsvars atrodas zem mānekļa, jums nav tieši kontakts ar mānekļu, turpēc ir fluorkarbons, kas nozīmē to, ka tā ir vairāk spēka tehniku, dropšotā lietola vienmēr lielāku svarus. Tā kā jūs varat likt lielāku svaru, nav jēgas dzīties pēc iespējas plānāks auklis. Pilnīgi mierīgi var lietot vienniec vai pat viens divi. Teiksim, strādājot ar lielām gumijām, nu ar lielām gumijām, es domāju, virs 8 caulām, 7 dropšotā, varu mierīgi likt 1-2 auku. Turpat komforts ir lielāks, otrkārt dropšotas nav tālmetiena sistēma, un šito es šausmīgi gribētu uzsvērt, tā ir lielākā kļūda, ko mēs idejiski redzam, ir dropšotu sāku taisīt par tālmetiena sistēmu vai mēģina dropšotot no krasta. Tā sistēma ir super lēna, un viņas priekšrocība pret džigu ir tikai tas, ka jūs mānekli varat izspēlēt būtībā uz vietas. Ja jūs uztaisat 50 metru metienu un tad spēlēt 50 metrus mānekli būtībā uz vietas, viņš aizņem šausmīgi daudz laika. Un efektivitāte tur ir stipri apšaubām. Ja jūs ķerat ar, teiksim, jūs meklējat zivi un aktīvi pārvietojas, darat džigs vienmēr būs efektīvāks uz ātro meklēšanu. Viens dropshot metiens ir tas pats, kas 3-4 džiga metienu atkarībā arī no tās vadīšanas ātruma, bet nu, idejas tas ir ievērojami lēnāk. Un līdz ar to dropshot mēs izmantojam, tā, ka mēs zivi esam atraduši, mēs viņu esam ieraudzījuši eholoto, vai mēs uz džiga esam dabūjuši copas, bet zivs īsti nesēžās. Mēs varam pārēt uz dropshot un mēģināt viņu paņemt un izstrādāt. Bet, lai mēs paņemt un izstrādātu to... zivi mums nav jānostājas no viņas nenormālā attāluma un jāmet ļoti tālu, mēs to daram piebraucam būtībā. Uz punktu, kur tā zivs ir, un lēnām izstrādā. Tāpēc netaisam dropshot par tālmetienu sistēmu. Varam likt rupjāks auklis dropā. Arī fluorkarbonos būs būtiska atšķirība starp džigu un dropshot. Tas ir nākamais stāsts, kas ir loģiski, ka mums ir uzstīt auklis spols, mums ir jāsien klāt fluorkarbons. Es pilnīgi noteikti, ja jūs nespiningojat vietās, kur ļoti daudz līdams, kuras mēdz uzturēties turpat, kur zandarts, kas ir tiešām reti un salīdzinoši maz, pēc manas vismaz prakses, tad tikai fluorkarbons džigam parastajam 8LB 0,23 pēc milimetriem, manuprāt, ir pilnībā pietiekami vidējam džigam līdz kaut kādiem 20-20 gramiem. Kaut ko. Tur pretī dropshotā mēs droši varam likt daudz rupjāku fluorkarbonu. Mums arī ir jāliek daudz rupjāks fluorkarbons, jo sienot klasiski šo sistēmu, viņa mezgls, kas veidojās, kur tiek iesiets āķis, viņam ir milzīgs lods, ir tīpaši jūs strādājat pa zacepēm. Tas nozīmē, ka svins visu laiku aizķerās kaut kur, un tas māneklis šūpojās virs, bet viss tas rāviens visu laiku notiek par to mezglu, kurā ir iesiets āķis. Un ļoti bieži dropshot sistēmas plīs tieši āķi. Tāpēc noteikti ņemam resnāku fluorkarbonu. Es vēlos rudiņos, kad ir super liela dropshot gumijas, es strādāju pat ar 0,5. Optimāli, nu, tad 0,4 diezgan pietiekami, jūs neiet ļoti lielos mānekļos. Ja? Tā kā tas ir par šoklīderiem, kas šai gadījumā ir pilnīgi obligāti. Var likt titānu pavadas, ja vietā, kur jūs spinningojat, ir daudz līdakas un pastāv iespēja, ka skodīs viņus un tā tālāk, tad var likt titānu. Man nedaudz nepatīk, kā ciet pavada ietekmē džiga spēle, jo kaut kādā brīdī džigs krīt un tā pavada nokrīt pirmā, un tad viņš kaut kā vairs nekrīt tā, kā viņš krīt ar pliku fluorkarbonu.
un tas mēr mīkstināt tos sitienu pa gruntu var zustas efekts. Tas, protams, visi teorētiskā līmenī, un es domāju, ka tas lielāko tiesa ir kaut kur šeit, bet es galīgi neesmu fans, ja es nolēmu ķert zandarts, es to darīšu tikai ar flotam. Ja man kāda līda kaut kādreiz cik gados nokodīs, nu nokodīs, nu neko darīt. Nu, tā tas bija lēmums. Esam piesējuši šoku līderu vai sistēmu. Tagad mums jāpārvietojas pie vēl vienas ļoti būtiskas sadaļas, un tie ir āķi. Tas, ko es te tur rokās uzskatām jums rātā, ir Wolfram Jigal. Kāpēc Wolfram? Wolframam ir, pirmkārt, viņš ir blīvāks, līdz ar to tā bumbiņa būs mazāk nekā svinam. Tad sitiens pa grunti būs stiprāks, un jūs kā tā viņas jūtīsiet labāk nekā svin. Materiāls pats ir cietāks, līdz ar to kalibrācija un tas, kā viņš ir izstrādāts, ir daudz, daudz smukāk, un tas izpildījums ir estētiskāks nekā viņš ir ar svinu lietējām galvām. Ekoloģiskais punkts ir vēl viena lieta, par ko varbūt tas darētu padomāt, ir īpaši, ka mēs runājam par slēgtiem ezeriem. Svins, ko jūs noraujat ezerā, viņš tur paliek, viņš lēnām sadalās ūdenī, nekas labs tas nav, viņš ir pietiekami toksisks materiāls. Wolframs tādā ziņā, nu tā nav visticamāk, ka tas āķis sapūs, bet tā Wolfram bumbiņa tur paliks uz ļoti, ļoti ilgu laiku, nekādu īpašu kaitējumu dabai neradīs savā sadalīšanās procesā, nu, cik tur tūkstošos gadu viņi sadalīsies vispār. Vēl viens plus Wolframam tātad ir arī skaņa, ar kādu viņš sit pa grunti. Tā kā mani, viņš ir cietāks, tad tas sitiens pa grunti ir daudz asāks un daudz skanīgāks, ir īpaši, ja jūs strādājat pa cietu, teiksim, dolomītu vai kaut kādiem akmiņainiem sēkļiem, tad tas sitiens būs daudz skanīgāks. Manā praksē es esmu pilnībā atteicies no svina un tikai pārgājis uz Wolframu. Tad ir gatavs Jigals rāķi, kur priešrocība šim ļoti laba realizācija. Ciet šarnīri, nekas nekustās, varat ļoti efektīvi piecirst. Un būs ļoti labāka realizācija nekā, ja mēs saņemam to tautā sauto čeburāšku. Čeburāška, es izņemšu parādīšu viņš tuvāk. Uz ūdens mēs parādīsim vēl tuvāk. Uz čeburāšku ir tā. Šī stiepli ņemās ārā viņai. Pirmā reize tā grūtākā. Ņemam ārā stiepli. Uzvaram āķi virsū. Uz āķi uzliksim mānekli. Jā. Un tad varam viņu ievietot smuki atpakaļ. Attiecīgi vienā pusē stiprinam karabīnu, uz lielās cilpas stiprinam āķi. Ko mēs šeit iegūstam, ir tas, ka šī šarnīra ir mīsta, līdz ar to māneklis brīvāk kustās. Ja jūs, teiksim, izmantojat peldošu gumiju, nu kā piemēram, tad viņiem būs tā iespēja pacelt to āķi un nostāties taisnākšā. Uz Jigals šādas opcijas, diemžēl, nav. Nu, viņi visticamākais 18 grams pa grumtu nepagriezīs uz augšu. Vēl plus ir, man teiksim, ir īpaši patīk čeburaškas, tā kā ir jāstrādā ar vēžiem vai ar kaut kādiem krīčeru radību tām imitācijām, jo viņa ūdenī kustās daudz, nu, daudz haotiskāk un, manuprāt, daudz reālāk. Kuri vēl plusi, ja jums nav liels arsenāls ar žigalvām, jūs nopērkat paci ņāķi, atbilstoši tam mānekļu izmēram, ko jūs strādājat, nopērkat dažādu svaru čeburaškas un jūs varat mainīt āķus ar svariem. Šeit jūs piesiet vienam svaram, vienam izmēram. Bet realizācija viennozīmīgi būs labāk. Turpretī, ja jāstrādā nu, daudzos ķērājus, kas rudenī ir īpaši atkarīgi visādi akmiņainie sēkļi, nogrimušās piestātnes un tā tālāk, varbūt jūs gribēsiet drīzāk izmantot offsetāru. Nu, tā kā izvairīties no tiem ķērājiem. Bet tur arī ir atšķirības. Offsetāķis nevienmēr glābi no tā zacepa daudzuma, jo bieži aizķerās pats vienu bumbiņu starp akmiņiem. Nu, vai Wolfram bumbiņu, nu, atsvars pats aizķerās aiz iet kaut kādās šķirbās un, nu, ne jau āķi aizķerās. Par āķiem un čeburaškām mums tad ir iespēja izdarīt, ko mēs varam mainīt dažādu tipu āķus, dažādu izmēru āķus uz vienādu svaru un iegūt vairākas kombinācijas. Ir divi populārākie āķi veidi, ko mēs izmantojam. Klasiskajā džigā viens ir trailera āķi, šeit taisnē, un ir offset āķi. Par to, kā gumija izskatās un kā gumija stāv un cik liels āķis vajag izvēlēties katrai gumijai, nu, par to akal uz ūdens praksē es varēšu no savas kases izņemt un parādīt.
priekšrocības vienam otram. Šeit tā būtībā tā gumija izskatās tieši tāpat kā klasiskajā džigalvā, tikai āķis ir kustīgs, realizācija ir labāka. Tad, kad mums ir ofstāķis, realizācija, tad copju pieciršana ir sliktāka, bet turpretī, tā kā jūs piecērtat zivis, viņas krīt nos daudz mazāk, jo tas āķa liekums ļauj jums vertikāli pacelt to zivu no lielāka dziļuma. Es vienu laiku ļoti daudz spinningoju speciāli ar ofstāķiem, bet tur prasās jaudīgāks kāds nekā tad, ja jūs to darat ar džigalvām vai trelerākiem. Nu, tur ir detaļas, Nu tā, vispārīgi šie ir divi tīpi. Šis mazāk ķersies kaut kādās zālēs, kaut kādos ķērājos. Šim būs realizācija labāka par offsetāķi, ja mēs runājam par copju realizāciju. Tur pretī izvadīšanas laikā no šī nodils, pēc manas statistikas, vairāk nekā no offsetāķi. Kas ir par to? Bet tad mums ir arī jāpieskarās, tā kā vēl viena liela tēma būs dropshots, un dropshots būs arī praksē. Tad mums ir jāpieskarās arī dropshot āķiem kā tādiem. Šie konkrētie āķi ir paredzēti vekiem. Tā forma ir ļoti līdzīga, nu tā kā tāda, kāda viņa ir vajadzīga dropshotam. Pilnīgi noteikti nebaidieties izvēlēties lielu āķu dropshotam, realizācija stipri uzlabosies. Tad āķiem ir jābūt ne tikai lieliem, bet viņiem ir jābūt arī gana plašiem šim te liekumam. Lai jums tās zivis nekrist nosceļot augšā, jo mums bieži uz andarts nāk tā, ka mēs viņu kaut kur piecērtam, pievalkam pie laifes, un tad mums nāk vertikāli viņu pacelt augšā. Un tas vertikālais pacēlēts ir tas, kur ir visvairāk skoda. Tāpēc izvēlamies plašus, lielus āķus. Mēs priekšroku dodu šim modelim tā stiepli resni, bet ja jūs dropshotojat ar jaudīgu kātu, tad jūs varat viņu izsist un no šī krīt nost ļoti, ļoti maz. Par tām ūsiņām, drātiņām, kas ir domāts aizsardzībai pret zālēm, viņas var atstāt un viņas var izmantot, jo, ja ir tāda nepieciešamība, es viņas parasti vienkārši šķērēm nogriežu. Un vienkārši šī āķa forma ir daudz foršāka, nu, manuprāt, es nezinu. Man patīk labāk, ka stiepli resnāk, ka tas liekums ir, tas leņķis ir daudz interesantāks. Tas ir par dropshota āķiem, par dropshota atsvariem, kas seko tālāk. Rokās tur svinī strādājums, tur Wolfram. Nu, Wolframs vizuāli mazāks, smalkāks. Jā. Praksīt tangstens. Tu pīpē kaut ko? Tas tas pats. Anglis. I know. Bļēķis. Tangstens. Bet, protams, tas angliski, Wolfram. Kalibrācija labāk, ka jūs izvēlaties šos svariņus, kam svarīgi pievērst uzmanību, ir klipša kvalitātē. Ir svarīgi, lai klipsis atsvaram ir labs, jo, ja tas klipsis nav kvalitīvs, viņš A nogriež auklu metienā un aizlido vienkārši kaut kur tālēs zilajā, vai arī viņš neizslīdē sārā. Ideja ir tāda, ka šo nesien ar mezglu, šeit vienkārši ievaram auklu un iefiksējam viņu. Kad strādājot, mēs spinningojam, svins kaut kur aizķērās, nu, vai atsvars kā tās kaut kur aizķērās, jūs atsāk piecērtat un noplēšat šeit, vai izraujat auklu ārā, vai noplēšat auklu šeit, un varat makšķerēt tālāk, uzlaikot jaunu atsvaru. Dropshots pēc būtības ir sistēma, kuras lielākā priekšrocība ir viņa caurējumība zālēm un lēnums. Nu, visādiem ķērājiem, tur akmiņos, un ja mēs iebrauksim tur, kur es plānoju, ka mēs iebrauksim, sestdienas vēdien, tad es tur ehalotā varēs parādīt, kā izskatās, kur ir daudz vieta, kur ir daudz ķērāju, bet kur ir zivs, un tās zivs ir sakām ķērājiem. Tas ir par dropshot atsvariem. Nevajag mēģināt šīs divas tehnikas apvienot. Jig un dropshot, tāds brīnums arī esmu redzējis un pietiekam daudz. Mēs paņemam dropshot sistēmu, iekaram āķī gumiju zivtiņu, apakšā piesienam jig galvu un uzliekam mānekli. Nu, mums ir divi vienā ideāli. Dienas beigās nestrādā neviena otra sistēma. Vai nu ķerās tikai uz to jigu un tas augšais āķis jums vienkārši pinās. Vai arī ķerās uz dropshot.
bet nestrādāja džiks. Nu, tur tie dupleti un doma, tagad doma, ka es baigi ātri sapratīšu, uz ko ķerās labāk. Nē, jūs kropļoju tehnikā vienam kā otram, plus jūs noņemat jūtību vēl sistēmē nost. Kas ir ļoti kritiski svarīgi šeit. Jo nevienmēr tam zandartam ir tas izdevies babā pa to mānīklu. Citreiz tie tičoki ir nekādi, un jums ir jājūt un jāsaprot, kas tur lejā notiek. Tas ir par atsvariem un par furnitūru kā tādu. Protams, ka starp fluorkarbonu un džigu vajadzētu likt arī karabīnu. Nu, es jūs maz lieku, tāpēc, ka es daudz mainu mānekļus. Varsiet pat taisnot šo, es vienkārši ieraudzīju, ka mēs aizmirstām pateikt. Nevajag izvēlties pārmērīgi smagas karabīnas. Tur nav vajadzīgi griezuļi šai sistēmā. Fluorkarbons ar pīto auglu savienojas ar mezgu. To mēs arī parādīsim. Es izmantoju uni mezglu, var izmantot, tur dažādas variācijas, kā vien jums patīk un kā jums ir ērti arī varat siet. Galvenais, lai tas mezglas tur slodz. Tā. Un tālāk pārējiem pie mānekļiem. Starp džigu un dropshot mānekļiem ir būtiska atšķirība. Džigam mēs varam izmantot visdažādākos mānekļus. Arī slagus, protams, nu tie īpaši pasīvas zivs. Bet būtībā mēs izvēlamies mānekļus, kam ir aktīvi spēlējoša astra, vai nu parasti, vai nu twisterītes, lai twisterītes uz galvu netrāpīja, bet nu idejiski, kuram ir klasiska astras gumijas zivtiņas astras forma. Dropshotā pretī mēs izvēlamies mānekļus, kuriem nav šādas astras, kuriem ir taisna aste aizmugurē. Nu, tur keitičam arī var redzēt labi, ja? Vienkārši taisna aste, kur beidzās ne ar ko tie saucamies slag tip mānekļi. Šitie divi tādi, man liekas, leģendāri vienkārši šokā strāpies. Kāpēc? Tāpēc, ka tā, ka jūs dropšu tā lēnām kustinat, tā parasta aste nespēja iespēlēties. Nu, viņai vajag ātrumu, lai viņi sāktu vibrēt. Ja jūs paņemat taisnu dropshot mānekli, jūs varat viņš kasāk uzsist, viņš pilnīgi uzgadīsies tā kā tādu mailītu ūdnī, tā kā voblers līdzīgi, ja tās kustības būs. Un tajā pašā laikā jūs varēsiet atstāt uz vietas. Lai šī asti spēlētu, jums ir vajadzīga kustība, kur atkal zūd dropshot jēga. Tāpēc dropshotam slag tipu mānekļi, džigam viss, kas aktīvi spēlē. Džigā var likt arī šos un skrāpēt pa grunti, bet ja tās zivs ir tik pasīvas, tad dropshot atkal būs visticamākais efektīvāks. Par modeļiem savu mūru pats pa sevi. Keiteči, nu, šitas laikam šī krāsa un šis modelis nekādas komentārs neprastā ir mūsu Rīgas klasika, ir sevišķi rudenī. Gamblers. Arī interesanti, mazāk zināms ražotājs amerikāņi, bišķi mazākas gumijas, bet ļoti efektīvs, ļoti saudabīgi slag, bet tās tipa forma tā kā lāpst, līdz to viņš spēlē daudz plūstošāk, un viņu var izšūpināt daudz interesantāk. Nekā parasto taisno astu. Lielajās upēs pietiekam aktuāli ir arī kārpi. Ir gadi, kad tas jūras zandarts ienāk, viņa preference ir tieši šāda tipa un šādas formas mānekļi. Tas ir vienkārši tārpi. Lielāki, mazāki, nezinu, mums bija kādreiz kaut kāda doma, ka tas kaut kāda atgādina kaut kādas nēģus vai kaut ko, ko viņš tur ēd, bet nu, tie tārpi arī mēdz strādāt un dropshot kastītē kādai paciņai viņam jābūt. Vēl viena lieta, tagad mēs nonācām līdz diviem modeļiem. Par ko es te runāju iepriekš, kas ir tie saucamie krīčeri, jeb radību imitācijas, nevis zivtiņu imitācijas, tas ir Baksijs, Baidbrīs un SL Remix. Viens ir vēža imitācija, nu, kaut kāds garnelis imitācija, otrs ir, es nezinu, kas spūdens, kukaini, ko viņš atgādina, bet zivs viņa ēda perfekti. Kur ir plus, šos abus divus var izmantot gan džigā, gan dropā. Ļoti atšķirās, nu tad džigā ir saudabītā vadīšanas tehnika, viņam varbūt, kur viņi ir visefektīvākie, bet idejiski viņi strādā abās tehnikās, šitie tādi forši hibrīdi mānekļi, ar kurus var izmantot gan tur, gan te. Šitas man dropshotā vislabāk strādā tieši vasarā. Tagad tas zandarts naktenīs seklumos, tagad īsti uz wobleru viņš vēl neķerās, bet viņš jau tā kā nāk uz tiem seklumiem, kur uzturās tie vēži un viss tās ūdens radība, viņš ļoti labē. Baksijs strādā visu caur gadu, gan džigā, gan dropā, man 3,5 soli baksijs tur šitādā krāsā un tur vēl vien, nu es jums parādīšu pēc tam uz ūdens. Ļoti efektīvi ķerzi, ļoti efektīvi, ar lielu asaru, ne tikai zandarts. Tālāk pārējiem pie silikona mānekļiem.
džigam, savumur. Savumurs lielākais plus ir tas, ka viņa ir ļoti interesanta grimšanas animācija. Viņa negrimst ātri, viņa nekrīt uz grunts, nu nav tā kā tā džigala, nu viņš bup, bup, nē. Viņa nokrīt, viņa ļoti lēnām laižās, un manuprāt, tas ir tas, kas bieži provocē uz sopi. Nu, otrs ir gumijas sasaldi, viņa ir super mīksts, tāpat kā Daiva, ko es tur rokās. Viņš ir super mīksts gumijas. Jā, viņas plēš, bet viņas perfekti lasa pasīvo zivu. Ja mums ir jāķer zivs, kas ir aktīvi. Ir ienācis jūras zandarts, jūs apmierina tas izmērs, kas tur ķerās. Parasti viņš ir 40-43 cm. Ķerās katrā metienā, 7 copas vienā pravotkā, viss ir ideāli. Mēs pilnīgi mierīgi varam izvēlēties neēdamās gumijas. Šo mēs esam kaut kā atkal aizmirsuši, mums visiem patīk ēdams mīksts gumijas. Šīs kvalitatīvi neēdama gumija ir pietiekami mīksta. Plus viņa ir tāds, ka viņa tā neplēsīs. Jums viņa kalpos ilgāk, realizācija uz viņas būs nekāpēc sliktāk. Plus, neēdamajām gumijām bieži ir ļoti interesanti toņi, un tur var iestrādāt dažādus spīguļus, dažādas divkrāsenes vai dažādas pat krāsotās zīmējumus uz viņām, kas var iedot papildus krāsa efektu. Nu, un tad ir divi modeļi, kurus es nevarēju nepieminēt. Tas ir mums Skate Cheesy Shiners. Ok, taču Swing Impacts, tie ir divi mānekļi, manuprāt, manas mīļākās krāsas arī, kuri strādā pilnīgi visur un, es gribētu teikt, vienmēr, bet viņi splēž diezgan daudz, salīdzinoši ātri, bet ir arī, nu, ir gumijas, kas ir vēl mīkstāks un vēl ķerīgāks. Nu, šitā ir tāda, teiksim, darba tautas klases, tāda darba gumija, ko šancēt un izstrādāt dzīvi. Ja gribas uz pasīvāku zivu, tad tā ir savmura. Ja gribas, ja ir atkal tā aktīvā zivs, tad tas ir no Wolfskrīgs un kaut kāds basas asins. Nu, daudz to neēdamo gumiju. Galvenais skaits, lai viņiem kvalitātes izpildums un pietiekam mīksts. Īsuma par to, kas mums ir vajadzīgs, lai aizbraukt uz sopes izstāstīju, par to, kā sagatavot inventāru, kā sasieties, es parādīšu jums. Un... Tālāk jau tiekamies pie ūdeņiem, tiekamies uz ūdeņiem un runāsim jau par praksi un kā noķert zivi. Ja jums rodas kādi jautājumi, nekautraties, nāciet uz veikalu Echolots.lv. Mums šis viss un vēl daudz kas cits ir uz vietas. Parādīsim, pastāstīsim. Mums ir ne tikai teoretiskās zināšanas, bet arī praktiskās. Tā kā tiekamies veikalā Echolots.lv. Čau!